Pasaulē turpina pieaugt konfliktu intensitāte, un kopš pagājušā gada oktobra fokus ir arī uz tuvajiem austrumiem, kur teroristiskā grupējuma Hamas uzbrukums Izrēlai ir prasījis lielu upuru skaitu, radot saspīlējumu un sāsinot pretrunas visā reģionā. Šī situācija sevi ietver risku izvērsties par augstas intensitātes reģionālo konfliktu ar globālām sekām. Kā tam neļaut notikt? Par to šorīt uz interviju mums pievienojas Latvijas vēstnieks Izrēlā Aivars Groza. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā šobrīd raksturojam situāciju tuvajos austrumos, kādā stadijā ir Izraels konflikts ar teroristisko grupējumu Hamas pat Labanu un Palestīnu? Nu, es tagad ceru gribētu sākumā sveikt visus Latvijas de jure atzīšanas dienā, kas ir liela svētku diena ne tikai diplomātiem, bet visai Latvijai. Runājot par šo konfliktu, tāda 7. Oktobris pagājušā gadā ienesis lielas izmaiņas ne tikai Izraelā, visā pasaulē un veicot, teiksim, atbildes triecienus Hamas sākta militāra operācija un pat Laban militāra operācija ir pašā, teiksim, tā kulminācijā, kam mēs redzam ekrāniem, ir liels skaits bojā gājušo civiliedzīvotāju vidū, iet bojā Izraelas karavīri. Galvenais mērķis, ko arī pasludinājis Izraels valdība premjerministrs, tā ir ķīlnieku atbrīvošana, Hamas iznīcināšana un tā turpinās militāra operācija. Kuras izbeigšanā vai pārtraukšanā mēs visi būtu ieinteresēti, lai, teiksim, novērstu lielākā konflikta izraisīšanu. Ja mēs runājam par Izraels iedzīvotājiem, kādas, nu, lielākoties ir tās viņu pozīcijas un viņu attieksmi, kā viņi redz šo konfliktu? Izraels sabiedrība tāpat kā Latvija ir ļoti, teiksim, dažāda un sašķelta, ko mēs varam uzreiz teikt. Tuvinieki, tiem, kuriem ir ķīlnieki, tie, protams, vēlas, lai uzreiz tiktu pārtraukta militāra operācija, tiktu noslēgts pamiera līgums ar Hamas un šie apmēram 120 ķīlnieki tiktu atbrīvoti. Nezinām, kādā stāvoklī viņi pat labāk ir, bet Izraels sabiedrība vienmēr dzīvojusi vai cilvēki dzīvojuši tādā kara situācijā, ielenkumā. Viņiem apkārt vienmēr bijušas tādas kā naidīgas valstis, un, teiksim, viņi ir pieraduši pie tā, ka ir šis nebitīgais tāds militāro draudu situācija. Militāra draudu situācija rezultātā ir cilvēki, kas, protams, gribētu, lai tiktu pilnīgi turpinātu karšu un tiktu iznīcināt Hamas, lai Gazas sektors varbūt tiktu noslaucīts un lai Izraela varētu justies droša. Runājot par šo karu, lai arī no rietumiem ir aicinājums Izraelai mazināt to militāro ofensīvu Gazas joslā un veikt arī pasākumus Palestīnas valsts izveidē pēc kara, nu Izraela šādus aicinājumus noraida. Nu kādi riski tam pat laban ir? Nu, teiksim, risks, galvenais risks, tā ir Izraels varbūt valdība, pat labam, tā ir koalīcijas valdība no 120 balsīm, tur ir 64 balsis, Netanjahu kopā ar ultraradikāļiem, un Netanjahu ir pasludinājis, vai, teiksim, tā beigās publiski paziņojis, ka divu valstu izveidošana Izraela pilnīgi neatbalstīs. Tātad varbūt noskaņojums tieši Izraela sabiedrībā ir galvenais risks, lai šo divu valstu izveidošanai. Un tas varētu būt ļoti milzīgs sarežģīts process, tā mēs varam teikt vienkārši divu valstu izveidošana, bet tas sevi ietver tu ļoti ilgstošu procesu, ja tas tiktu sākts realizēt. Vai zināmā mērā tādā veidā arī neveidojas tāda pretruna demokrātiskajā pasaulē atbalstīt Izraels tiesības pastāvēt kā brīvai un demokrātiskajai valstī, kurai ir tiesības sev aizstāvēt un vienlaikus atbalstīt Palestīnas valsti izveidi, lai iestātos tiešām miers? Jā, tā ir pat laba dilema. Protams, mēs atbalstam, jo es redzējām, kas notika 7. oktobrī. Tie kadri, kurus varbūt nevar rādīt sabiedriskā televīzijā, pat, teiksim, rādīt arī kaut kādos maksas kanālos tās zvērības, ko veica Hamas teroristi. Un tagad, teiksim, kad Izraela veic šīs militāras operācijas, un ekrānos mēs redzam lielos bojā gājušu skaitu civila iedzīvotāju vidū, un divu valstu izveidošana, Izraels sabiedrība tam pat labā nav gatava. Šādā veidā atsevišķi politiķi saka, to mēs varam tikai apspriest, teiksim, akademisko aprindu vidū par divu valstu izveidošanu. Palūkojam uz reģionu kopumā, protams, ļoti daudzi norāda arī uz Irānu. Kā draudz reģionā, Irāna gādā ieroči Ukrainai, Irāna atbalsta Hamas, Irāna gādā ieroči un loģistiku hutiešiem, Irāna apgādā arī Hezbollah. Ar kādu spēku Irānu apturēt un lai tiešām nepieļaut tādu plašāku konfliktu? Nu šeit acīm redzot ir svarīgākais starptautiskās valstu sadarbība. Ievērumu lomu spēlē, kā mēs redzam, Amerikas Savienotās valstis, valsts sekretārs Blinkens, katru otro mēnesi apmeklē reģionu, katru tiekas ar Izraēlas amatpersonām. Un netieši Irānai tiek norādīts, ja teiksim, šis konflikts eskalēsies, tad Irāna dabūs ļoti ciest. Un, protams, Irānas viens no pamata postulātiem ir, teiksim, Izraēlas valsts iznīcināšana. Un Irāna ir brīdināta, teiksim, ja kaut kas sāksies, tad viņas sekas varbūt ļoti, ļoti krasas.
bet tajā mēs neesam ieinteresēti. Kas tie būs, kas būs tie spēki, ja gadījumā Irāna, teiksim, nepiekāpsies, kas, no kā viņi cietīs, no kuriem spēki? Nu, protams, mēs pat labi redzam, ka jūs teicāt, tie ir tā saucamie proksija, vai tie vai Irānas satelīti, Hamas, Hezbollah, kas darbojas Hutī, veic šīs operācijas, ir aiz visa stāv Irāna. Bet, ja starptautiskā sabiedrība vai, teiksim, varētu vienoties par kaut kādām operācijām pret Irānu, nu, tad, bet tas būs pilnīgi savādāks pavērsiens visā šajā situācijā tuvojās austrumos un arī varbūt visā pasaulē, kam mēs nevarētu būt ieinteresēti. Kā ir pat labam, ko Izraela un ko arī Palestīna pat labam gaida no pasaules nostājas kopējās? Izraela gaida, tātad pirmkārt, tas postulāts, ko mēs sludinām, teiksim, līdzjūtību atbalstu pēc 7. Oktobra, atbalsts, lai viņi varētu saņemt atbalstu Hamas iznīcināšanai. Palestīna, protams, viņa pamata ideja būtu divu valstu izveidošana, bet Palestīna vai Rietumu krastā Ramala esošā Palestīnas administrācija, tie pat labam ir jau, teiksim, tādas vecāka gadagājuma amatpersonas, kā eksperti saka, ļoti milzīgs korupcijas līmenis, un arī Palestīnas sabiedrība nav tik ļoti vienota. Ir jaunie cilvēki, kas, teiksim, ir ieguvuši labu izglītību dažādās Amerikas universitātēs. Ja viņi nāktu pie varas, tā var būt cita situācija. Ir palestīnieši, kam vispār neinteresē kaut kāda Palestīnas valsts izveide. Viņiem būtu ieinteresēti, lai viņi varētu katru dienu doties darbā uz Izraelu, teiksim, pelnīt naudu, uzturēt savas ģimenes. Ir arī, protams, šie radikāļi. Tā sabiedrība nav vienota. Un tātad, ja mēs tiešām nonāktu līdz situācijai, lai varētu sākt runāt par divu valstu izveidi, tas būtu ļoti sarežģīts process. Pirmkārt, būtu jātiek galā ar pašu Palestīnas administrāciju, jāvienojas, kā tā turpinās funkcionēt. Un kas notiks ar Gazas sektoru vai Gazas joslu? Cik daudz Latvijas valsts piederīgo pat labam ir Izraēlā, vai jums ir informācija par to, nu, ka daļa cilvēku varbūt tiešām kopš konflikta sākuma ir jau valsti pametuši? Kad sākās konflikts, mēs redzēsim, var izteikt pateicību aviokompānijai Air Baltic, sadarbībā ar mūsu ministriju un vēstniecību, tātad tie Latvijas valsts piederīgie, kas vēlēs atstāt Izraelu, to ir izdarījuši. Mēs esam saņēmuši daudzas pateicības vēstules arī no Igaunijas, pat valdības, jo mēs palīdzam Igaunijas pilsoņiem evakuēties. Pat labam uzturās pēc tādās neoficiālās informācijas Izraēlā dzīvo apmēram 5000 Latvijas valsts piederīgie, daudz ir dubultpilsoņi, bet kā es teicu, tā ir Izraēlas valsts sabiedrības sastāvdaļa, kuri pieraduši dzīvot šajā konflikta situācijā, tādos nemitīgos militāra draudu apstākļos, un tātad kopumā es negaidītu, ka viņi vēlētos pat labam atstāt valsti, bet mēs esam gatavi jebkurā momentā sniegt palīdzību, atkal organizēt, ja tas būtu nepieciešams. Evakuācijas reisus, lai varētu sniegt palīdzību mūsu valsts piederīgajiem. Ja runājam par ceļošanu uz šī reģiona valstīm, kādi pat labam ir aktuālie, nezinu, aicinājumi vai brīdinājumi? Nu, teiksim, turisma pieplūdums pat labam Izraēlā nav novērojams, jo tātad Izraēlā var ielidot, lido Izraēlā uz Izraēlu vietēja aviokompanija El Al, bet, teiksim, tie lidojumi diezgan padārgi, teiksim, savienojam reises starp Eiropas pilsētām, bet, ja nemaldos, februārī ir pasludinājuši, teiksim, Lufthansa vai Francijas aviokompānija, kuri atjaunos savus reisus, tātad šie lidojumi uz Izraēlu var tikt realizēti, bet turisti nav manāmi. Kas attiecas uz apkārtējo reģionu, mēs runājam par Ēģipti un tradicionālās tādas turisma vietas kā Šarm el-Šeih vai Hurgada, uz turieni tas ir pietiekoši drošs reģions, tas ir diezgan vai ļoti tālu no Gazas sektora, un es neredzu nekādas problēmas, ka cilvēki no Latvijas var doties pavadīt kādu brīvu brīdi uz šīm Ēģiptes turisma vietām. Jā, kas droši vien skolēnu brīvlaika sakarā varētu būt, ka daudziem arī ir aktuāli. Jūs tagad atbildējāt uz viņu jautājumu. Jā. Nu ko, paldies par sarunu, paldies par to, ka arī ieskicējāt tos scenārijus, kāda pat laba ir un par to aktuālo situāciju. Cekosim līdz, paldies par sarunu. Paldies jums. Liels paldies. Paldies Latvijas vēstnieks Izraēlā Aivars Groza šorīt pie mums.